pēdām brokastis un arī saģērbjamies siltāk, jo šajā rītā nav pārāk silts. Gaisa temperatūras svārstās no plus 9 līdz plus 15 grādiem un debesis gan pašlaik neaizklāja pavisam mākoņo, uzspīd arī saule, vējš, lēns un valsts austrumos arī ir sabiezējusi migla, bet dienas laikā gan Latvijai no dienvidrietumiem pietuvosies nokrišņi un tie jau atkal daudz vietu atnesīs lietu, tāpat dienas laikā arī mākoņu daudzums pakāpeniski palielināsies un šodien nokrišņi, kā jau minēja, ir gaidām daudz vietu. Vietām tie būs stipri, tāpat varam sagaidīt arī pērkona negaisu un prognozes liecina, ka termometrs stabiņš šodien pakāpsies līdz plus 18, plus 20 vienam grādam, bet vēl par kādu grādu siltāks būs vienīgi Latgalē.